Sastais jautājums – teātris. Kā nu latvieši bez kultūras, kā nu bez teātra? Un pēdējā gada laikā daudz teātra ir bijis gan iekšā, gan var teikt arī ārā. Jeb ne, luži uz skatuvis. Un turpinot šādu izrāžu žanru, šāds jautājums. Bet pirms tam atgādinām, ka no atjaunotā Jaunā Rīgas teātra nama fasādes ir pazudis režisora Eduarda Smiļģa portrets. Jo, kā norādījis Jaunā Rīgas teātra mākslinieciskais vadītājs Alvis Hermanis, viņa pagātnē esot nepiedodami grēki. Un jautājums, ja nav Smiļģa, varbūt vajag uz sienas uzlikt Hermani? Un zvanām pašam Alvim Hermanim. Tā un tā, teātra mīļa gatavināk klejā ar šādu iniciatīvu platformā Mana balss LV. Viņš neiebilstu? Un ko viņš atbild? Un iespējamie atbilžu varianti. Pirmais, ļoti slikta ideja, bet tā nesot viņa kompetence, lai runā ar direktoru. Otrais, piedodiet, bet neesi dievs, ne krustās īsts, lai mani likt uz sienas. Trešais, atbild, ka viņš atturēsies no vērtējumiem, lai dara, kā grib. Ceturtais, uz sienas tomēr atgriezīšoties Smiļģa portrets. Man jau gribētu tas domāt, ka viņš otro saka. Nu tā, mana pirmā reakcija. Nu, ceturtais nebūs. Jā. Ja viņš ir pateicis, ka nebūs, to, tas nebūs. Ir skaidrs, jā. Nu, es kaut kā... Nē, trešais nebūs, jo Alvim patīk vērt, novērtēt un pateikt kaut kādu... Nu, viņam ir viedoklis. Konkrētu viedokli. Gundar, lūdzu. Nē, nu, ja teiksim tā, nu, labi teikts, ja? Otrais, nu, labi teikts. Es teiktu, Alvi, labi teikts. Nu, ceturtā atbilde nav. Nu, Smiļģis jau ir pie Dailes teātra. Viens, otrkārt, ja viņš teica, ka nebūs, tā tad nebūs. Manā kaut kā liekas, tā kā liekas loģiski, ka viņš tādītu otrā variantu. Jo? Nu, tās kaut kā man asociējās ar viņa tēlu. Nu. Man šeit šī vispār ir vienīgā atbildāmā atbildes šādi vai jautājumi. Es tom atgriezīšoties Smiļģa portrets. Retē mums teicu, vajadzētu. Nē, ļoti slikti, bet tā nesot, ko viņa kompetence runāt direktori arī nē. Jo tāpēc, ka viņš vienmēr pats uzņems, vai ne, to idejas, ko... Bet viņam tā varētu likties slikta bet, ja viņš, ideja. Bet tā nesot viņa kompetence, lai runātu direktori, bet tajā brīdī, ka noņemt, tad viņš stāstīja, gāja un pārliecināja, ka viņš ir tas, kāpēc, ka viņš ir, nu, organizējis to noņemšanu. Tad šajā gadījumā viņš neteika, ka tur, lai runātu direktori. Varbūt nodar zvans Edgaram? Nē, vēl nē. Un atbilde? Vai arī mēs zvanam Edgaram. Nē. Bet jautājums vai? Divi. No, tiešām, divi. Atbilžu variants otrais, ja? Jā. Abas komandas izvēlas otro atbilžu variantu. Un ko Hermanis atbild? Jums vajag ar direktoru runāt. Tāpēc, ka es vadītājs tādām lietām neatbild. Man liekas, tā ir ļoti slikta ideja. Katrā ziņā tā nav mana kompetence. Tātad pareizā atbilde pirmā. Ideja ļoti slikta un ne viņa kompetence. Nenovērtējām viņa provocēšanas spēju. Es iekritu uz to, ka tātad Hermans tomēr domā, ka viņš varbūt varētu kādreiz parādīties. Nu re, tātad tomēr jāzvanā direktorei. Un mēs arī piezvanām. Un kas tur ir paredzēts, ja ir tajā logo? Tātad mūsu iniciatīva tomēr nevar izdoties. Nē, nevar izdoties. Tātad Hermaņa portreta uz sienas nebūs. Un par šo jautājumu nebūs arī punktu komandām. Paliek 4-4.